kas man traucējis. Viņš man izraisa bailes sajūtu, viņš ir tik tumšs. Tās lielās aizvainotās acis, man šķiet, es esmu tās jau kaut kur redzējusi. Toreiz tur pūlī, kad es dzirdu kurupi asu, kad es redzu sarkanu. Manā dvēselē atzīmes šausmas, un tajā pašā brīdī acu priekšā parādās zverīgi naidu pārnāc melns pūles asins pieplūdušām sejām. Neviens man nemīl! Neviens man nesabūt arī sievu nemīl! Bet es gribu, lai mani mīlētu no! Īsti, šitie cilvēki, viņi tā kā putekļi, salīdzinot ar tevi. Meitenes esmu atradis. Man jau otro gadu, viņai rīkauj apkārt kā lācis ap mērķu skoļu. Tikai saprāta sfērā cilvēks ir brīvs, un tikai tad viņš ir cilvēks, kad viņš ir saprātīgs. Un ja viņš ir saprātīgs, viņš ir godīgs, labs. Labo ir radījis saprāts, bez apziņas nav labā. Pirmo reizi dzīvē kāds ar mani. Tā, runāju! Jūs esat radīta skaistā, brīvai dzīvē. Ko? Sākumā man piems ļoti patika. Es pat šņāpu pārstāju dzēt. Es breidu no jūs sarunā. Bet tad manī pazuda zināt kā. Bet kuda priekšgalā stāv kaut kādi stipri barada ļaudis? Vienkārši stāv ļaudis. Visiem tādas možas, atvērtas sejas. Un lepni smaidot skatās tālumā, gatavi iet bojā ceļā uz savu mērķi. Bet mēs, cilvēki, saules bērni, saules radītie, mēs uzvarēsim tukšās nāves bērni. Mēs, saules bērni, jo saule rit mums asinīs. Šitie divi rupekļi, arī saules bērni. Tu meloji, pāvē! Nekā nebūs! Dzīvi ir pilni zvēri! Kāpēc jūs runājat par nākotnes priekiem? Priekš kā? Kāpēc jūs manat paši sevi un citu? Dieva cilvēks! Mīlu tevi! Es taču jūs tik ļoti mīlu! Nē, tas ir ciena! Jūs esi tik pasēžuši! Viss jūs esi tik pasēžuši! Tieši cilvēks! Jūs esi tik kvēru un interesēti! Viņas mīlestība ar tevi. Tu runāji par viņu. Un kaut ko pat mēģināji izlemt viņa vietā. Tu izteici vēlēšanos, lai tevi tas turpmāk neuztrauktu. Bet kur tad paliku es? Kā kur? Kas es tev esmu? Tu man nekad neesi jautājis. Par ko esmu pārņemt? Ko domā? Es nejautāju. Bet man nav laiks arunā. Redzi, es esmu nolēmis no tevis aizīt. Bet viņš taču man ir visu tuvākais. Tuvāks par jums visiem. Vakar es sapratu, ka es viņu mīlu. Viņš man ir vajadzīgs. Es nespēju dzīvot bez viņa. Par ko jūs tikko sačukstējāt? Pārāl! Par ko jūs sačukstējāt? Uz kuriem viņš aizskrēja? Ja vien es tevi lūdzu, Dievu, Dievu, skaties man acīs nevalo! Ja vien es tevi lūdzu! Es to zināju. Atceries, Jeļena! Es to sajūtu! Ei, Dievs, man uzbrūk! Ko es jums esmu nodarīju? Es taču pēc jums tik labi iestrējot. Zinām, tev tik kaut ko drokšņāt. Labi saprotu. Acu priekšā šūpojas viņa zilā seja. Mēli man rāga. Smejas visu laiku. Saules tveicē. Divatā mēs iesim. Karstās smiltīs. Tālais ceļš būs labs.